Cik daudz un kādas patvērtnes ir Rīgā, informāciju nācies meklēt ne tikai arhīvos, bet arī muzejos. Doma apzinājus 355 bumbu patvērtnes, apsekotas 32, no kurām apmierinošā stāvoklī ir vien 5. Labā ziņa – vairāku sēriju 9 stāvu māju pagrabi vēsturiski būvēti gan kā bumbu patvērtnes, gan patvērumam pielāgotas telpas. Taču, lai straujāk sagatavotu patvērtnes, nepieciešama būvu normatīvi. Nekas nav, kā lai saka, dārgāks par lētu drošību. Ja, un šeit mums ir jāpielāgo sev patvērumam pielāgotās telpas. Jāskatās, varbūt viņas var izveidot par nu, kā dubultu pielietojumu. Ja, vai tur kāda remonta telpa var būt ja, atslēdzniekam. Tur kaut ko citu darīt, teiksim, kādas noliktavu būtu ja, viegliem materiāliem. Mūzikas studija. Lielākā daļa patvērtņu Rīgā atrodas Daugavas labajā krastā, kas saistīts ar padomju laiku uzstādījumu, ka briesmas nāks no rietumiem. Viens no risinājumiem bumbu patvērtņu izveidošanā varētu būt arī konteineru tipa būves. Konteineru būvē tieši pie bērnu spēļu laukuma. Ja tādas pašas konteineru tipa risinājumi būtu jāizvieto viennozīmīgi tur, kur pulcējās un ir iedzīvotāja kustība. Ja tas būtu kaut kādas autostāvietas, autoostas, kaut kādi skvēri, parki, ja tur visur, teiksim, šādus te risinājumus arī noteikti varētu izvietot un viņu viennozīmīgi finansiāli mazāk ietilpīgi būtu. Ar līdzīgām problēmām apzinot patvērtnes saskaras arī citās pašvaldībās. To, kas ir izdarīts arī valdībā, nedrīkst būt slepeni. Sabiedrība gaida risinājumu, pat arī tad, ja viņš ir niecīgs, pat tad, ja viņš ir neatbilstošs. Daudzas lietas, ko mēs skatām valdībā, ir nepamatot noslapunotas, un tādā veidā mēs iegūstam no tādu nepareizu priekšstatu, ko mēs varam, ko nevaram. Finansējums patvērtņu ierīkošanai varētu nākt no Eiropas fondiem, bet ekonomikas ministri informē, ka būvu normatīvu projekts ir sagatavots un drīzumā tiks virzīts apstiprināšanai. Madara Līcija, Tālavs Perševics, Latvijas televīzija.